Šodienas raidījuma tēma – uzņēmējdarbība. Meži ir Latvijas bogatība. Apsvērsim, kā izvaltis pogostā Joņs Bogdans ir īcerējis saviem mozbārņiem nūpeļināt miljonu eiro, audzējot ūzulus. Mihails un Anna pīšk ir jaunu dzēvēbu vacam savu laiku nūkolpošam kūkmateriālam, taisot miebeļis un interjera prīkšmatus. Un kū uzņēmējs no Francijas ir ieraudzējis Latgolā, atverot te moduļmoju ražūtņi. Lai ūzuls izaugtu tāds, kādu mēs esam pieraduši redzēt, vajag, nu, 100, 200, varbūt 300 gadu. Lai ūzuls augtu pareizi, vajag labu, jo audzētoju. Kas var būt labāks par riktēgu joņi, kurīs tu ūzulu īstoda? Pasaules joņi. Reiks, noki. Vai tīšam itī ir ūzuli izavarās pēc prīdiem? Nu, laikam ir ūzuli, vajag pasaviertīs iz lopu. Aha. Vai nu, laikam nu šitam lopam var pēc. Joņam tā, ka tas noteikti būs ūzuls nav iz prīdi. Un jūs šitos ūzulus audzējat. Un izavarās tādi, par ko jiem nav, kā mēs esam pieraduši redzēt tūs zoru? Munā apziņā ūzuls ir tāds, kas aug, tāds zorains lels. Nu, jis ir liels, jis ir būs liels, jis metrus 25-30 būs savā laikā, bet ūzulu var audzēt 2 lītom. Vai nu mēs jau audzējam kā dekoratīvu kūku, idūmam jam pilnīgu brēvēbu, nu, tad jis gan roda savu spāku varenumu zorus un jis tur augi 300, 500, maši 1000 gadu. Mūsu Latvijā dižu ūzoli tak ir sastūpami, ļoti lieli un vaci. Bet tūs ūzolus, kurus mēs mēģinājam audzēt, vai mēs domājam, ka mēs varam uzaudzēt labu tehnoloģisku kūksni, no ko ražot kvalitatīvas Latvijas miebeļas, starp citu, mūsu saimas deputātis iet iz 100 ūzola krāstu. Redz kā. Jā. Naizmirstīt vēl citu lītu, ka mēs ūzolu bijam uzlikuši spīcim Latvi. Munā uztverī un daudzu cilvēku uztverī ūzuls ir tāds kūku karaļs. Un kā tad ir, cik daudz jūs izkonkurēja citus kūkus augdams? Nu, ūzuls pānā augt negrib. Šitie var redzēt, ka ūzuls pat viens ar ūtru, kā jebkuri citi kūki, kā prīdis, kā eglis, ir vienalga konkurentī. Un līdz ar tū šai konkurencija faktiski arī roda tū tehnoloģisku kūksni. Ūzols aug taisnes kā prīdē, ūzols nūmat zorus laicīgi, ir faktiski jis visu laiku cenšās tīktīs iz augšu. Līdz ar tū faktiski no ūzola stumbra var dabūt tādu pošu stumbru kā prīdē. Līdzinu bez zorim kvalitatīvu, no kura var gatavot pošus labokos mēbeļus. Es uzskatu, ka Latvijā ūzols ir ļoti kūks, kuru varētu audzēt un varētu ražot tāpat kā prīdi. Prīdi mums ir attīstīti Latvijas valsts meža tūdora, bet ūzols, diemžēl, līdz šam laikam, pagaidām, jis nav tādā īgoja stadijā, ka jūs todētu vasalus ūzolu mežus, un pēc tam, lai varētu jūs, kā es saku, porstrodot, realizēt mēbeļus un tam līdzīgas lītas. Bet jūs ar to uzdarbojatās. Jūs, principā, gribat audzēt ūzolu mežu. Na, jau es gribu audzēt ūzolu mežu. Man dzēvis sapnis ir, lai vismos īsokumā Latgalī tos visas aps, elkšņi, bleigznes i korkli pazustu, a jūs vītā soktu augt ūzoli. Par to mēs kādus godus 12 atpakaļ esam cītēgi sokuši dūmot, kādā veidā mēs varētu Latvijas patārātojam, jebkuram īdzēvotojam, jebkuram cilvēkam vienkorši, kurš gribētu mozu ūzolu birdzēti. Īstodēt. Par ko es negribētu, piemēram, parasts cilvēks īstodēt 100 ūzulus pie savas sātas? Tagad būs Latvijai 100 gadi. Par ko es nevarētu īstodēt 100 ūzulus, kā pīmiņi savai dzimtai, ka bija Latvijai 100 gadi, es īstodēju 100 ūzulus. I pēc 100 gadiem kortējiem cilvēki varētu, jo bārņi, mūs bārņi atbraukt, sacīja, vot, tas vācais bija gudris, es zinava, ko dora. Cik ilgs laiks paiet, lai tāds riktīgs ūzuls izaug un jū varētu izmantot kūkmateriālus? Ja ir stodēts ūzulu mežs tehnoloģiskajā kūksņā, mēbeļu ražošanā un tam līdzīgi. Principā 85-90 gadi
Uzols ir gotovs, lai jau varētu nugrīzt, varētu no jo saražot labu mēbeli. Ot šitie ir 15 godi šim uzolam. Ot jebkuram šitie, jums pasaskotot, kas tas par uzolu 15 godus. Īsadūmājot šitam Audi, kāds es būs pēc 85. Bet itī uzoli paliks tā, itī Audi vai tiks porstu? Nē, šitie vairs netiks porstu vadīti. Uzolus mēs audzējam tādā veidā, ka mēs stodam zēļis. Pēc trešajā godā mēs jūs rūkam orā. Tad, kad jūs stoda zēļis, ir sastodēti apmēram tā, 20 cm rindenis un pa 10-15 cm zēļa no zēļis. Ir cīš bīzai. Tas uzolam līk divus godus sasniegt 70 metri kaut kur. Nu, tā 70 līdz metram atkarībā, nu, viens ūtris, kā es saku, kuram kāda veselība. Vot, jis sasnāca šitādu augumu. Trešajā godā mēs jūs rūkam orā, ir rūkam mēs orā nedēļ to, ka mums pateikt tas dorpstrakšanas, bet mums, lai tu uzolu dabūt nokūtņai tehnoloģisku stodēšanai, mums vajag jām uzaudzēt labu sakņu sistēmu. Uzolam kas ir? Jām ir mītsakņu. Zēļa pirmajā godā, Īdzan pusjūtra metra dziļu mītsakni pirmajā godā. Īsadūmājot, tad mēs jau rūkam trešajā godā orā un ugrīžam centrālu sakni. Attīcīgi divu godi uzols strodoja trešu, ceturtu godu, es strodoja es borgsakni. Bet es dūmu nātmat, jām vajag sastiprinot zemī. Tas ir kūks, kas grib dzējot stingri zemī, stovieti zem stingri. Īsot, kol dzan pīktajā godā mītsakni. Pīktajā, sastajā godā mēs jau vēlreiz izrūkam orā. Nabaga kūks. Terorizējam, savā vienā terorizējam, bet visa līta tei, ka sastajā godā es jau sasnācu apmēram pusjūtra metra, 2 metri, 2,5 metri augumu. Un līdz ar to es praktiski ir gotovs stodiešanai, kā es saka, laukā, lai varētu palikt jau izmūžējiem laikiem līdz savai novē. Tādā veidā jau. Bet ūtri, tie ir vīna tehnoloģija, ja saistīt ar kū. Šitādus uzolus, ko tīstot tērumā, tu esi nudrošinots, ka esi atīst stirnu buks, ja rogiem nubraucējis stumbru, to tas ir vīnīgais skaitījums šitam uzolam. Esi tu īstodēsi šitādu tev uzoliņi trešajā godā, divu godi pēc diviem godiem, to atīcīgi kas nutiks? Atīst stirnu buks. A jis ir nagontnīgs, jis ir prieš zviers, bet jis ir ļoti nagons zviers. Jis atīt į uzoliņam nūkūš golūtnieki. Praktiski jis jau iz vīnu godu ir nūsādinaus, jau faktiski uzolu jis vairs nav. Jis tagad zansaknis sajam stiprēbu, jis pēc godā jis vēl taisos dzēt golūtni. Kai tikai jam ūtrās vēl nūkūs, jau faktiski nei to uzola vairs. Ni lītis kūka, ni kaut kāda kortēga kūka, jo vairs nebūs. Latvijas kūkaugu Atlantā registrētas 22 uzolu škirnis. Vis izplatētokos no tom ir parostais, sorkonais, pūra un kaukaza uzols. Lai izaudzātu uzolu, visa pirms saulaicēgi jonovots zēlis. Pirms jos sokušas deikt vai plaisot. Uzla zēļis var stodāt rudinī, bet pasto liels risks, ka jos var naporzīmot. Dēļ to, kūkaudzētoji jos salosa un visu zīmošanas periodu nūtur ladaškapī, labi ventilējumā īpakomā no 0 līdz minus 2 grādu temperatūrā. Pavasarī, marta beigos, zēļis iznas orā un ļaun joms sok dzēt osnus. Īvarojot tū proceduru, ka jūs sver joņs, pastāv 100% varbūtība, ka izaugs spiecīgs uzula stots. Ot šitāds te dieļš, 3 metri, nāpzogjāts 55 mm sagrīsts bīzumā. Esli iz 3 metrim nav nevīna zora, jo cena ir 1000 eiro 1 kubikmetrs. Tur, kur ir 3 zori iz dieļa, izkaltāts savs, jis moksoja 500 eiro kubikmetrā. Tā, ka es šeit sacīju, uzdovanojot savam mozdālam miljonu. Daudzi cilvēki nemos nesaprūt, kā var uzdarīt, ka mozdālam uzdovanojot miljonu. Es sacīju, paimīt, iz kotra hektāra 1600 stodeņus mozus, divgadējus, samuksojot par jū 1600 eiro.
Izdodot savā dvorzā, kur stirnes nav var tikt pie oklot. Uzaudzētē jūs līdz 2 metriem. I tot izdodot ir 2,5 reiz 2,5. Tot ir 40 reiz 40, 1600 iz vienu hektāru. Un, esli jums paliks pēc 85 godiem tikai 900 kūku, varat uzskatīt, ka jums pirmais pusmiljons mūsu dalam ir uzdovanots. А если 2 гектара, им состоит сдовношим, мы сдалам миллион. Вот тогда, вейда. Мань дауди сока, бить, мяс так, тагад састводейсим, мяс на то нико надобосим, мумс нико набусим. Если даудим просу, им шудень, кайду кукс не гризит, кайду кукс не экспортеем. Экспортеем мяс. Арку мяс пельнеем науду, и яутуем сервинц. Во этот мяс, асам стодеюши ту, куме шудень грижням, jautājums ir par to, kas paliks pēc mūsu. Tas ir viens no galvenajiem jautājumiem. Vai paliks pudeļu kaudze, vai paliks 2 hektāri uzola. Starpība ir milzīga. Mihails un Anna saimnīkoja inovatīvi. Jaunie uzņēmēji nu vacim, škītami nekam nederīgiem kūkmateriāliem veidoja neparastas, unikālas mēbeles un interjera priekšmetus. Vienā skaistajā dienā mēs staigājām pa Lielupes krastu un ieraudzījām veco koku, kas bija nomests, vienkārši dēlītis kaut kāds. Mums tā iepatīkās tā faktūra, kā viņš izskatījās, un mēs izdomājām, ka Var uztaisīt kaut ko, pamēģināt kaut ko skaistu, kaut kādas mebeles. Principā, nu vecam lītam jūs taisat stilēgas, tādas, nu, bezmaz vai, nu, tāds interjera kaut kādas lītenis. Var teikt, ka mūsu publika ir tāda, kas skatās uz bišķiņu uz rietumiem, uz jaunajām tendencēm, un viņi ir diezgan atvērti kaut kādiem eksperimentiem, un viņiem patīk, kad mājās atrodas kaut kādas tādas radošas mēbeles. Tāds riktīgi masīvs foršs galds, ni par daudz, ni par maz, nu vienkārši tāds funkcionāls, bet pat laikā gaumēks, tīšam gaumēks. Kas tas par kūku irā? Tā ir priede. Izaverās tādā vecā jūs kaut kur jūs ķērtēt nost kūkus vai ņēmēt no ceturītes? Nē, mēs meklējam vecos ķūņus, tepat Latgalē, un tad tos izjaucam, un tad kaut ko tādu interesantu izgatavojam. No vecam šķūņam tūp interesantas lītas, arī rekur rāmis, tāds fēns. Kūkam, principā, dūdat ūtru īspēju, ūtru dzēvi. Nu, jā, var tā teikt, jā. A kā ar tiem veciem škiuņiem irā? Nu, jūs braucat, ieraugat vecu škiuņu un ejat jau gan cērst nost, vai? Dažreiz tā notiek, dažreiz mēs meklējam cilvēkus, kas jau nodarbojas ar to, un mums pat nav jāmeklē, jābrauc pa ciematiem. Nu, sākumam bija tāda ideja, ka mēs brauksim kaut kur un meklēsim tad tos čūņus, bet tagad ir cilvēki, kas ar to nodarbojas un speciāli nav jāmeklē. Tieši nu tāds fēns ģimenes uznāmums, 3 cilvēki, lielokais akcionārs, kā sauc akcionāru? Polīna. Ļaudz runāja, ka ar draugiem un ar ģimenes lūcekļiem labāk biznesā neiesaistāties. Kā jūsu gadījumā? Nu, ir visādas grūtības, protams, ka visur attiecībās, bet es domāju, ka tas īpaši netraucē, jo mēs viens otru jau tik sen pazīstam, ka tā arī vieglāk, man liekas, sadarboties kaut kā un atrast kopēju risinājumu, ja ir kaut kādas problēmas. Kā sadalot pienākumus? Kas dara ko? Mīš ir atbildīgs par ražošanu un par idejām, par dizainu. Bet es esmu atbildīga vairāk par klientu piesaistīšanu un par klientu apkalpošanu. Es izdomāju sevi. Tādu kūku ieraudzētu pie jūras, izmantotu piknika ugunskuram, bet cilvēks nes ko ieraudzē. Ko tu ieraudzēji? Nu, pakaļ es jau točno nezināju, kodā jau primiņīt.
Ну, скорее всего, это будут, наверное, какие-нибудь ножки для какого-нибудь небольшого столика. Или что-то типа того. Пойму тогда литую рукос, взираю с ног, прото, наскайда аура, ку и котра деталя, не тос глезнес, я брамеш, а нас севи. Он клаусутись про том литом, кур ту нем тос монтес. На вот так, как котра вита тумар нас, кайду ауру, швакуваю лобу, вот это юйути. Ну, как-то я про ауру так особо не чувствую, наверное. Но мне кажется, что в этих вещах хорошая аура, потому что это сарай, там хлеб, скотина, в этом же нет ничего ужасного. Это не какие-то там дома, не знаю, там где живут какие-то алкоголики, убийцы или там тюрьмы. Все довольно как бы хорошо и природно. Cik daudz interesantu, cik daudz no jūsim pierk, jūsu kūka, darbus, cik jūs ilgi pastovat arī, tāds jautājums? Nu, kopā tas ir, laikam, pusotras gads, jā, gandrīz tikpat ilgi, cik ir mūsu bērnam gadu, jā. Un cik daudz pasūtījumu, nu, grūti tā pateikt, cik precīzi, bet aptuveni viens pasūtījums dienā. Tu jau baigi fēni, jūs vīt, cilvēki interesējās. Uz kurīni jūs tūs savus darbus pordūdat? Tikai pa Latgaļu vai varbūt kaut kur arī uz Rēgu vai varbūt uz Ārzemēm? Vairāk uz Rīgu un uz Ārzemēm, jā, pa Eiropu. Kā ir būt jaunam uzņēmējam Latgaļī? Valsts atbalsta uzņēmēja darbību, bet kā ir realitātī? Realitāte ir visādas... ir interesanti momenti un ir arī grūtības, protams, kad mēs meklējam darbnīcas, ar ko sadarboties, bija dažas problēmas ar to, bet ar atbalstu no mūsu valsts, jā, par to. Īstenībā mums šeit, Latgalē, tieši Krāslavā, mūs atbalstīja doma un palīdzēja atrast šo te vietu, šīs telpas. Tas ir tāds pozitīvs moments. Varbūt tad, ja drēžot pasātu, ko jūs sagaidat no valsts, lai būtu vēl labāk? Godīgi sākot no valsts, mēs neko negaidām. Mēs tikai no sevis gaidām, jā. Tam te ir pareizi attieksme, bet varbūt kaut kas jūs jums traucē, ko varētu uzlabot likumdūšanā? Mēs pēc savas pieredzes varam pateikt, ka tieši sākumā bija ļoti daudz grūtību un ļoti daudz spēka bija jā, un diezgan daudz izdevumu bija tieši sākumā. Tāpēc es domāju, ka būtu forši, ja jauniem uzņēmējiem nebūtu tik liels nodoklis, ka piemēram jau pieredzējošiem. Nu tā. Tā kā ideja par progresīvo nodokli, man liekas, ir diezgan aktuāla. Žuljāns ir jauns uzņēmējs no Francijas, kas Latgolā ražoja moduļmojas un eksportēja jos pa visu pasauli. Jū, pirms pora godim uzaicino kā speciālistu, lai palēdzētu kādam Daugavpils uzņēmumam uzstādāt īkordas un apvīcēt personālu, kā ar jom reikotīs. Jis Latgolā ieraudzē potenciālu. Tā ir visi nosacījumi, lai varētu ražot kvalitatīvu konkurētspējīgu produktu ar augstu pīvinotu vērtēbu. No vnútrinīja dēļka ēdžot jolka, vagonka, potom technický kanál, где будут ложиться электричество, все эти трубы для розетки, etc. Пар изоляция, она серебристая, чтобы отражать отопление. Там у нас радиант теплый пол, тогда улучшает очень хорошо результат отопления. Клиент должен быть спокойный 150 лет с такой бутерброд. И утеплитель, он сравнится, такой стена, с почти метра, если было из дерева массивное бревно, метр толщина, дала такой теплоэффективность.
Made in Latgala. Начинали, не было легко в начале, но сегодня мы можем взять где-то 10-15 дома год, и мы их отправляем во Францию, в Германию, даже в Карибы, были в прошлом году. Постой, если мы в аэропорту систему, есть та и сатя, силы тот наскор. Процедура, она глобальна. Начинаем, встречаемся с клиентом, обсудим, что он хочет, обработаем его архитектурный проект, когда начинаем тоже сделать синтезы финансовые, чтобы они для банка собирали все эти цифры. И потом заказ проявляется, сделаем все эти чертежи для производства, производим весь дом. Когда он готов, везем во Францию, собираем. Ну, по идее. Или это может быть Латвия тоже, да? Но обычно мы отправляем туда. Сейчас думаем еще как расширять наши возможности. Значит, что мы не только будем каркасный дом строить, но мы будем тоже привести уже модулярные санитарные комнаты, что-то ванны, туалет, технические помещения, часть кухни, чтобы это вот помещение ставить и строить дом вокруг. Это дает нам возможность, чтобы монтаж, который сейчас производится 3 месяца на сайте, да, во Франции примерно, или в Скандинавии, будет укорачивать на месяц, чтобы сдавать дом под ключ. Тогда делаешь принципа, ну ноль ли что мой устаешь, он из Франции отведет? Ну да, как сказать, начинается с эскиз или письмо от клиента, я хочу дом с 3 комнаты. Мы его рисуем, мы готовим все этот проект. Это, могу сказать, это сама большой срок идет, пока мы договоримся на все эти маленькие детали. Потом мы это вот все проектируем. Конечно, мы не все сделаем на объект, да. Мы отправляем чертежи, и какая-то местная строительная фирма будет фундамент заливать. Когда мы придем, фундамент должен быть готов, уже дорога, ну, есть какие-то подготовки и работы. От 3 до 10 дней уже дом будет готов с окнами, наружная отделка, внутренняя отделка, крыша закрыта. Sanok, jau, ka Latgale ir tāds interesants regions, tāda kā loba bāze, kur attīstāt savu uzņēmēju darbību, taisāt mūjas. Мне нравится в Латгале, что нет большой социальной и индустриальной давления. Здесь очень много заводов, как это вот помещение. Во Франции вы не найдете такой. Во Франции, чтобы иметь такой инфраструктуру, мне надо было 10 миллионов инвестировать. А здесь она стоит где-то 1500 евро в месяц аренда. Это во-первых. Во-вторых, конечно, рабочая сила, она дешевле. Но чтобы иметь хорошую рабочую силу, мы их платим хорошо тоже. Ну, это deal такой, мне кажется, это очень важно. И третий пункт, это материал примерно. Можем доступить материал, получше цена тоже, чем во Франции. Ну, все это вот дает, что, конечно, наш продукт, как он готов в завод, он дешевле, чем во Франции. Но надо добавить все равно, что надо его транспортировать. И транспорт сегодня с этими санкциями, которые дали в России, и транспорт поднялся на 2 раза за 5 последних годов. Но получается, что тоже на стоимость добавили. Но мы не работаем, чтобы продавать дешевые дома, мы работаем, чтобы сделать качественные дома. Конечно, тот качество во Франции будет стоить ой-ой-ой, но мы не ищем бить малоценовые дома, этот рынок, это не наша цель. Тут второй этаж, уже все это вот детали мы будем сделать, производить. Тут арковые брусы, да, видишь? Будет такая структура, у них спальня и ванная, такой арк, да? Вот уже все межкомнатные собираем здесь. И наружная стена, уже они идут со своей обшивкой. Вот, можно посмотреть первый этаж. А тут будем производить все стены, крыша, панель пол. Ну, как видишь, уже у нас каждая доска проектирована, каждая плита USB, гипс, etc. Тик строднику, то ну дарбиной, собой зямума. У нас есть сезон тоже, да, можем сказать, что лето больше людей, но это вот от 10 до 15 людей средняя цифра. Зависит тоже от заказа. Сейчас ждем один договор подписаться. Наверное, в этом году будем где-то 25 уже. Кувари пасят про Латгали, салезнома, арта вот зимтени Франции. Но чтобы ответить, надо понимать, что
Я тоже не 100% француз, и у меня баскская культура. И как я пришел здесь, в Латгале, я видел очень много параллелей между территорией и культурой. Это может быть музыка, это тоже контакт между людьми. Я мог сказать, что про темперамент мы ближе к латгальски, чем люди, которые живут в Париже или в Бордо во Франции. Тут тоже мне очень понравилась сауна. Это что-то у нас нет во Франции. Я не знал, это вот культура, это вот баня. И что вокруг идет, это жизнь в лето. А то приехали сами. А все стоит сессия, что сапни сата. Ну, мог ответить, а вы слушаете музыку, которую вы сам играете? Не, конечно, я могу сказать да и нет. Во-первых, потому что тот дом я еще его не строил, сейчас он в процессе дизайна, еще не все решил. Но я живу в квартире, которую я разрисовал, проектировал и ремонтировал из нашего материала. Latvijas kūks tie ir milžēga vērtība. Nukolpojis, ka jākas sejas, jis var portēt par jaunu mēbeli vai dizaina elementu. Godu dasmatus Latvijas uzņēmēji meklēja savu veiksmi stostu, leidzēgi, ka tas ir izadējusi sumu uzņēmumam Nokia. Īspējams, ka tas veiksmi stosts visu laiku atcerunās mūsim blokus, tikai napīcīšams saimnīkot radūši. Šodien dienas stostus redzēt, ka miljonus ir īspējams nupelnēt audzējot uzulus. Nu kūku materiāliem veidotu gola produktu savukārt var eksportēt ar augstu pievienotu vērtību.